Es domāju, ka cilvēki no savas ikdienas pašrealizācijas kādreiz varbūt ļoti nogurst. Un es domāju, tas, kas cilvēkam pilnīgi noteikti ir vajadzīgs, sava tāda garīgās pasaules robežu paplašināšana, manuprāt, ka māksla ir vistiešākais veids, kā to izdarīt, jo citam varbūt tā ir arī mākslas izpausme blakus mūzika, vai varbūt tās ne tikai gleznotāja māksla, vai varbūt arī kā tēlniecība, bet man tiešām šķiet, ka cilvēks tiklīdz nonāk saskarē ar mākslu, viņš pirmkārt uzreiz paliek mierīgāks, vismaz man tā šķiet, jā, jo mēs arī skatāmies, reti redz cilvēku, kurš ieskrien galerijā, izskrien drosmīgi ātri un izskrien ārā. Tā ir vieta, kas cilvēku apstādina. Tā ir vieta, kas cilvēkam liek paskatīties, spriest. Jā, viņam var patikt, viņam var nepatikt, viņš var kritizēt, bet viņam tas liek domāt, viņam tas liek paskatīties uz kaut ko citu, nekā viņš redz ikdienā. Tāpēc arī, manuprāt, jo vairāk māksla iziet ārā tikai no galerijām vai izstāžu zālēm vai muzejiem, jo tas ir veselīgāk visai sabiedrībai, ka mēs kļūstam tādi bagātāki ar daudzām citām lietām, kuras varbūt mēs tam varbūt nebūtu iedomājušies un nebūtu pamanījuši. Tāpēc es domāju, ka tas pilnīgi noteikti ir vajadzīgs. Man tiešām tas vienmēr ir licies tāds kā svaiga gaisa malks informācijas pārbagātībā, kas ir mums apkārt. Un tas vienmēr dod pilnīgi tādu citu skatu uz lietām, kaut vai arī savā dzīvē un sabiedrībā kopumā. Tā kā man pilnīgi noteikti māksla saista, patīk un es sekoju tai līdzi. Jā. Pirms kādiem vairākiem gadiem, kad arī mazā galerijā XO, ko es ļoti cienu, man ļoti patīk šī galerija, bija Kristapa Ģelža personāla izstāde. Un viens no viņa darbiem mani saviļņoja tā, ka es nebiju jutusies ļoti ilgi. Un manuprāt, mākslas uzdevums cilvēkā atvērt kādu līdz šim nenoformulētu sev domu, arī ir tas pamatu uzdevums. Un tā bija izstāde, kurā viņš ar šiem plasmasas maisiņiem veidoja dažādas kolāžas, un viena no tām, manuprāt, bija kā Latvijas karogs, kas bija no lielveikalu maisiem izveidot. Un man šķita, ka tas ir arī kā pliķis man daļai no patērētājas sabiedrības, ka cik tālu mēs aizejam tādā patērētājas sabiedrības pavadā brīžiem un aizmirstamies. Šobrīd arī man daudzi mākslinieki, kas man ļoti patīk, tie varbūt tās ir no tās paudzes, kuri Džems Kūma, Boris Bērziņš vai Ģedards Elijass ir mākslas grāmatās. Un iespēja apskatīties viņu darbus, ir šķirstot grāmatu, jā, vai lasot par viņu dzīvi. Un, protams, tā ir tā, un tā vēlme vienmēr ir tā, bet es gribu redzēt to dzīvē, es gribu pieiet, paskatīties, ja es kaut ko jaunu atradusi par to. Man gribas redzēt, kas tad ir tas reāli tajā mākslas darbā, par ko es esmu uzzinājusi vai izlasījusi. Un man tas ārkārtīgi skumdina, ka ir jāgaida vienmēr no vienas mazas izstādes līdz nākamajai, vai jādomā, jāmēģina novaktēt, kurā mirklī es tikšu uz kādu izstādi, ja es esmu kaut ko palaidusi pie garām, es domāju, atkal es neredzēju. Ja? Tāpēc man šķiet, ka pastāvīga ekspozīcija ar mākslas darbiem, kuru mēs varētu redzēt, gan Latvijas tādus klasiķus, gan arī mūsdienu mākslinieku, to paudzi, kur mēs redzam vispār tikai izstādēs. Ja? Manuprāt, tas vienkārši ir milzīgs trūkums, ka mums tas iet garām, ja? Ka mums ir jāgaida no reizes uz reizi, kad mums ir šī iespēja to novērtēt un apskatīties. Tāpēc es domāju, ka laikmetīgās mākslas muzejas vai mūsdienu mākslas muzejas, kā katrs varbūt to nosaukt, pilnīgi noteikti Latvijā būtu vajadzīgs. Un jo ātrāk, jo labāk, jo arī mani bērni ir tie, ar kuriem es ejot uz izstādēm. Varu tikai teikt, tu zini, tagad mēs skatāmies to un to, bet tur vēl ir ļoti daudz citi darbi. Nu, šoreiz mēs tos neredzēsim. Ja? Un tas ir ārkārtīgi skumji, jo es domāju, arī tas pavērtu iespējas skolēniem tieši no tāda bērnu aspekta raugoties, atrisināt jautājumu, kur doties ekskursijās. Tagad bērni izdomā nevis neiedomājamākās lietas, kur braukt, kur ceļot, tas ir labi, bet mākslas apmeklējuma, cik es zinu,
ir ļoti reti vai pat vispār nepastāv. Un līdz ar to, es domāju, noteikti paaudze jauniešu un bērnu ar to saskarās daudz mazāk nekā, piemēram, es savā laikā mācoties skolā. Un manuprāt, tas arī ir ļoti liels trūkums, jo bērnam nevar vienā dienā iemācīt novērtēt mākslu, saprast to vai ne, un saprast, kas tur ir tik vērtīgs vai kas tur ir tik nozīmīgs. Un ja mums šī iespēja nav, tad arī nepastāv iespēja to mācīt kaut vai caur kaut kādām skolas ekskursijām, ja varbūt ģimenē tas netiek darīts. Tāpēc arī no šī aspekta, no tāda nākamo paaudžu izglītības aspekta, es domāju, ka nu, tas ir pilnīgi noteikti, jo ātrāk, jo labāk būtu nepieciešams tāds mākslas darbu kolekcijas, ko mēs varētu regulāri apskatīt. Es domāju, ka vieta, kur šobrīd ir RTU bijusi ēka, ir ļoti centrāli arī tieši no, nu, no tāda apmeklētības viedokļa cilvēkiem būtu vieglāk viņai piekļūt. Turklāt, ja reiz arhitekts saka, ka šo ēku var pārveidot, man šķiet, ka nu, tajā idejā ir vērts ieklausīties.